Izstādē piedalījās arī 1891. Gadā dibinātais vārds uzņēmums Tone, kurš ir viens no dūmvadu tehnikas ražošanas pamatlicējiem pasaulē. Pateicoties vācu kvalitātes tradīcijām, stingrai tehnoloģiskajai disciplīnai, augstvērtīgām izēvielām un mūsdienīgu tehnoloģiju izmantošanai, Tone produkcija šobrīd tiek pārdota vairāk nekā 20 Eiropas valstīs, tostarp Latvijā. Ja jūs man jautājat, kas ir Tone, es atbildu, ka pirmkārt tie ir mūsu darbinieki, kas uzņēmumā strādā pat 50 gadus, un līdz ar to veicina mūsu iespējas radīt tiešām izcilus produktus. Otrakārt tie ir mūsu īpašie materiāli, kas sekmē Tone piedāvātās produkcijas pielietojamību un ekskluzīvo kvalitāti. Treškārt, tās ir mūsu attiecības ar patērētājiem, kas tiek koptas gadiem, un tādējādi mēs varam aizvien vairāk attīstīt savus klientiem piedāvātās preces. Tas, ko mēs piedāvājam, tad tie ir keramiskās dūmvadu sistēmas. Šīs dūmvadu sistēmas ir visveidi, var izmantot visveidi kurināmo, gan ogle, malka, arī tagad ir ļoti populāra šī pati gāze, ir, ko mēs piedāvājam. Un arī pats labākais ir tas, ka arī var izmantot jebkuru veidu krāsnību. Arī, ja cilvēks jau ir izmantojis, izcēlis kādu krāsni, tas nozīmē to, ka arī mūsu dūmvadu sistēma šajā gadījumā ļoti labs ir piemērojams. Mūsu dūmvadu sistēmām ir šis mufa savienojums, ko cilvēki, kas tikai nodarbojas ar celtniecību, kas zinās, tas patiešām ir ļoti labs, jo šis dūmvads uzreiz dara tā, ka viņi ir uguns droši. Respektīvi mazums, ja kaut kas notiek, viņam šī uguns drošība viņi tiek pasargāta, un tad līdz ar to nenotiek lielāks posts nekā būtu iespējams pirms tam bijis. Mēs esam izgājuši visus nepieciešamos standartus, kuri nepieciešami. Arī esam saņēmuši šo CE certifikātu, kas ir pēc Eiropas standartiem. Ir mūsu dūmvadi ir testēti, esam sekmīgi izgājuši šo testēšanas fāzi. Patiešām mēs esam augsts kvalitātes dūmvadu sistēmu, ko mēs piedāvājam saviem klientiem. Tad 30 gadu darbības schēmu uz dūmvadu sistēmām un, protams, arī augsts kvalitāte no Vācijas. Var iegādāties pie mums, un arī mūsu sadarbības patērns jau ir Kuldīgā, Sijā, Kurzemes jumta, arī pie viņa varat iegādāties, un, protams, mēs paplašinām savu darbību.